Salaspilī šodien valdīja Raiņa un Aspazīs gaisotni. Vieniem satraukums par prezentāciju, citi vēl steidz pielabot dzejniekiem veltītos karogus, kuros skolēni attainojuši gan abu dižgaru raksturu iezīmes, gan populārākos tēlus no viņu darbiem. Zvejniekciem vidusskola izvēlējusies Raiņa Lugu zelta zirgs. Katrs, kas vēlas kaut ko izdarīt, tas noteikti var arī sasniegt. Tā kā Rainis vēlējās mums motivēt, sasniegt un motivēt mūsu un arī Antiņu tajā ziņā, tika kalna virsot. Lai tiktu līdz reģionālajai kārtai Nacionālās bibliotekas rīkotajā plašā apvāršņa konkursā, vispirms bija jākļūst par uzvarētājiem savās skolās, un atsaucība bijusi ļoti liela. Konkursa pirmajā kārtā piedalījās 6604 pamatskolas vecuma skolēni, kuri tagad par Rainu un Aspazīju zin krietni vairāk kā literatūras stundās stāstīts. Bet šodien bērni vēl brīvprātīgi lasa Aspazīs dzeju. Nu, ne visai. Es nevarētu tā pateikt, ka viņi brīvprātīgi lasa, bet konkursam gatavojoties tiešām ļoti aktīvi. Es īsti nezināju, uz kuru balstu viņi bija emigrējuši. Un tad es vēl izlasīju, kuri dzejoļu krājumi viņiem ir bijuši, un es tikai biju zinājuši pēc populārākos. Jāparāda, ka Rainis un Aspazī ir ļoti daudzpusīgi. Mūsu ģēnī, ko mēs gribam, lai bērni to tā apzinās, viņiem jau ir tradīcija. Viņi paši ir auguši ar circenītes aizkrāsnē. Viņiem vajag tikai saprast, ka tie ir Rainis un Aspazīs darbi, ar ko viņi ir auguši kopā. Šomēnes plašā apvāršņa konkursa notiks arī citos reģionos. No trim vecuma grupām trīs labākie otrās kārtas konkursanti tiks virzīti uz finālu, kas maijā norisināsies Rīgā. Tur arī izšķirsies, kur iegūs galveno balvu nedēļu ilgu bezmaksas nometni jaunajiem lasītājiem. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, TV Spektrs.